Re, viss ēters ir te! Ogres novada vēsturi neatņemami ir saistīta ar Pirmo pasaules karu. Mūsdienās Ogres pusē izveidotas izzinošas atpūtas un pastaigu vietas. Savulaik te stiepās kilometriem garas ierakuma līnijas un daudzās vietās norisinājās smagas kaujas. Šobrīd stāvam Ogres zilajos kalnos teritorijā, kur tādas ļoti intensīvas Pirmā pasaules kara cīņas nav notikušas, bet toties ir ilgākā periodā izveidoti ļoti pamatīgi ierakumi bijuši, kuri ir saglabājušies skaidri redzami šeit man priekšā un aiz muguras. Ierakuma līnijas veidotas ar līkumiem, tādā veidā efektīvāk palīdzot glābties no artilērijas uzbrukumiem. Savulaik lielas kaujas risinājušās mūsdienu Tīnūža apkārtnē. Pasaules militārajā vēsturē šī vieta labi zinām ar kauju Rīgas operācija. Tas bija ļoti īss ātrs mobilais karš, kurā Vācijas impērija ar mazā karavīru skaitu guva labus rezultātus. Vācijas armija izstrādāja tādu jaunu karošanas paņēmienu kopumu, kas bija saistīts ar citādu artilērijas apšaudes organizēšanu, mobilitātes palielināšanu kājniekos, tāpat arī speciālo spēku izmantošanu kara darbībā un daudz dažādas citas lietas, kas tolaik skaitījās kaut kas ļoti moderns, kaut kas ļoti tāds, varbūt pat nebijis. Rīgas operācija bija kā ģenerāla mēģinājums, lai līdzīgu taktiku īstenot kaujās rietumfrontē pret citām lielvarām. Pie Tīnūža muižas izveidota ekspozīcija stāstot par tā laika notikumiem. Šo zobenu pirms 2 gadiem mēs atradām latviešu strēlnieku ierakumos. Tas ir piederējis tieši kādam latviešu virsniekam no sastāva tukuma latviešu strēlnieku pulka. Tīnūža apkārtnē ceļu remontu laikā atrasts arī kāds īpašs vācu armijas vairogs. Atsutēja tos ar šādu te kāju un stāvotais vairogu karavīram tika nodrošināta šī aizsardzība. Ir tikai viena liela problēma. Tam ir 30 kg svars. Un visticamāk šie vairogi bija eksperimentāli izmantoti Rīgas operācijas laikā un pēc tam netika arī ieviesti tādā sērija veida ražošanā. Mūzijā interesanti var arī sajust, kā savulaik oda ķīmiskie ieroči. Stāsts ir par asaru, sinepju, fosgēna un chlorīna gāzēm. Tās visas tika izmantotas Pirmā pasaules kara laikā. Šeit uzspiežot šo pūslīti, mēs varam vismaz aptuveni nojaust, kāda bija šī smarža. To mēs esam drošā veidā rekonstruējuši, balstoties uz latviešu karavīru atmiņām, kur viņi, kā piemēram, saka, ka jā, mēs sajutām šo indīgo gāzi, kas smaržoja pēc tikko pļautas zāles, un tas mums ir tā kā avots, un arī šeit arī to esam arī rekonstruējuši. Pie muzeja izveidots digitālais stends, kurā interesanti var iepazīties ar kaujās aptuveni 2500 kritušo, ievainoto un bez vēsts pazudušo latviešu strēlnieku sarakstu. Ulds Birziņš, Aivars Erdmans, Latvijas televīzija.